Vairāk kā 200 tūkstoši tonnas iepakojumu katru gadu nonāk atkritumu poligonos, lai tos apraktu. Tie ir maisiņi, tukši jogurta trauciņi, piena pakas un kartona kastes un vēl daudz kas cits. Izmēros tās būtu trīs mūsu gaismas pils. Straujiem soļiem pieaug atkritumu daudzums, bet mēs ar savu rīcību varam ietekmēt to, lai šie atkritumi nenonāktu poligonos vai apkārtējā vidē, bet tiktu sašķiroti un pārstrādāti jaunās precēs un produktos vai otrreizējās izēvielās. Protams, pārtikas atkritumi ir būtiski, bet ir tikpat būtiski paskatīties, kādu veidu iepakojumu mēs atnesam mājās, kā mēs šo iepakojumu izmantojam, vai mēs šo iepakojumu varētu samazināt un samazināt attiecīgi atkritumu daudzumu, nu un gal galā, kā mēs varam šķirot iepakojumu pārstrādēji. Un šajā gadā esam uzaicināti piedalīties eksperimenta Maisbergs dokumentēšanā, kur sabiedrībā pazīstami cilvēki diskutē un krāj visus iepakojumus, kā arī dalās pieredzē un domās, vai tas maz ir nepieciešams. Un dažu brīdi te izvēršas spraigas diskusijas. Lai galvenais, lai cilvēki saka, jā, tas ir izklausās vienkārši, ok, to es varu. Ja mēs viņam sakam tā, tagad, mīļo draudziņi, tā būs tāda frakcija, šī tāda frakcija un vēl beigās par bioloģiju padomā, kur tu varētu viņu nokompostēt. Un man ir tik viegli pateikt, ziniet ko? Man ir bērni jāuzina un uz darbi jāiet, ja? Nē, tajā 11. Gadā es arī aizdomāju, sāku preces vērtēt pēc iepakojuma. Un arī sigurši nepērku tādu produktu, kurš ir tādā sliktā iepakojumā, kas man būs jāmet parastajā misenē. Tas arī to daudzam ļoti samazināja. Kāds teiks, ka Anitra ir traki zaļa, bet šādi dzīvojot, viņa jūtas labi. Piekritīsiet, ieradumam ir ļoti liels spēks, un šāds piemērs noteikti ir arī tavās mājās. Sāku staigāt ar audumu maisu. Mājās beidzās atkritumiem izmantojami iepirkumu maisu. Ko man tagad pirkt speciāli maisus? Samazināt atkritumu daudz. Bet man vienalga vajadzēs tos iepirkumu maisus, kur to likt. Man vismaz būs tīrs sirdsapziņa, otrreizē pārstrāde, nu izmantošana nepārstrāde. Valdis, Anitra un Dacis ir atveduši iepakojumu atkritumu maisus, lai smuki sašķirotu pa frakcijām. Tas ir kartons. Vai jānoņem nostiek plastikas detaļas? Nevajag ņemt 5 smirdēs. Nevajag, viņu vajag saplacināt un koķīt uzskrūvēt atpakaļ virsū. Tāpēc, ka tā kā aizies uz rūpnīcas pārstrādi, te ir apmēram 80% kartons. Tas kartons izšķīdīs, caur sietiem izskries cauri kopā ar ūdeni, un savukārt tas folijas un poliklēns viņu tā kā sieti paņems nost. Tieši tāpat kā plasmasas pudeles saplacini, lai konteinerā pietiek vietas vairāk pudelēm, tāpat arī zvanveida. Stikla konteinerā stikla pudeles ir jāsadauza. Nu dažādi, tu jau, nu viņi jau kaut kā, bet noteikti nevācies bērniem likt zemē un pēc tam par rokām un tad šitā un tad šitā. Paši mācījā, bez mīlokies! Šādi reklāmu, kur pasūtīja valsts. Skatīties, kā eksperimenta dalībnieki sākuši šķirot atkritumus, ļoti interesanti. Un cik tālu tie aizdomājas, pērkot, piemēram, cepumu paciņu. Brīnišķīgs piemērs. Ļoti labi cepumu un tu izlasi, ka tur ir tikai kviešu, miltu, cukuru, salkrēmas, viesti, olas, pārtikas, varāmā sāla, vanilīns, punkts un nekā cita. Derviņš kaut kādu pusotru mēnesi, 6 nedēļas, ļoti ticami. Skaists produkts, bet papīrs. Kaut kāds plasmas un vēl tajā ievilkt iekšā. Man bija ļoti interesanti noskatīties uz šiem trīs tipāžiem, jo viņi bija pilnīgi kardināli atšķirīgi viens no otra. Savā ziņā es droši vien slēgtos vairāk piekrist Anitrai. Tad nebūsim varoņi un necīnīsimies ar sekām, kuras mēs paši esam radījuši. Sāksim domāt tajā brīdī, kad mēs izdarām izvēli šajā te veiklā. Vai mums pirmkārt vajag maisiņu, un otrkārt, vai mums vajag produktu, kas ir iepakots 10, nu, varbūt pārspīlē, 3-4 dažādos iepakojumos. Manā skatījumā priekšiedzīvotāji ir ļoti labs piegājiens, valda piegājiens, tātad kartons, to es saprotu, plasmas, to es saprotu, stikla, to es saprotu. Tas, kas ir jau kaut kas tāds man nesaprotams, tad to es lieku pie atkritumiem. Paldies eksperimenta dalībniekiem, jūs iedvesmojāt daudzus. Varam vien cerēt, ka tik daudz atkritumu poligonos kā šobrīd mūsu labās gribas vārdā ar laiku stipri mazināsies.
Šķirosim atbildīgi un arī prātīgi. Un ja nu tava pašvaldība vēl nav parūpējusies par to, lai tu varētu šķirot atkritumus, tad dod mums ziņu. Mēs tev palīdzēsim pie tādiem tikt.